Ziemas augstajā laikā ir būtiski stiprināt savu imūnsistēmu. Vairums par to domā jau vasarā, lasīdami zāļu tēņas un mēģinot dažādos veidos saglabāt vasaras vitamīnus līdz pat ziemas spalgoni. Tāpēc medikamentus mēģina lietot samērīgi. Lietojam visu, kas mājās pieejams, jebluciņi, medus. Ar zālēm cenšamies atjau, ka jau dakteris uzraksta. Tagad ieeja aptiekā, pasaki, kas tev sāp, un tev pasaka, ko lietot. Bet vai tas tev ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs, tā ir katra paša ziņa. Nekādas zāles es nelietoju. Es lietoju tējus. Mhm. Un augļus, dārziņus. Jā. Un izdodas izturēt visu ziemu ar šādā te savā? Izdodas. Es līdz tam nenovedu sevi, ka man būtu slikti. Ko ciļimē būtu daudz, to izoļu daudz. Ka būtu vīna, tak vīna izoļa būtu. Bet dorgi saīt zoļis? Dorgi. Ļoti dorgi to, ka ot zoļis noat visu. Ilgstoša medikamentu lietošana var nodarīt kaitējumu arī citiem orgāniem. Arī profesionālajā medicīnā nozīmējot ārstēšanas kursu svarīgi to padarīt pēc iespējas nekaitīgāku. Viena no tādām procedūrām ir fizikālā terapija, kurā tiek pielietota ārējās vides ietekme uz organismu, samazinot medikamentu daudzumu. Fizikālā terapija praktiski ir iespējams to pašu efektu vai pat vēl labāku efektu sasniegt bez zālēm, nu, kas ir ļoti svarīgi. Viņa iedarbojas vispārēji uz nervu sistēmu, viņa iedarbojas uz centrālo nervu sistēmu. Ir tādi terapijas veidi, kas iedarbojas uz veģetatīvo nervu sistēmu. Uzlabo asins riti, uzlabo nervu darbu, uzlabo muskuļu darbību. Nu, noņem tūsku, noņem sāpes, uzlabo limfas kustību. Savā ziņā fizikālo terapiju var dēvēt par dabas terapiju, jo tajā tiek pielietoti tādi elementi kā gaisma, dažādu garuma viļņi, elektrība, augstums un siltums, kā arī citi. Preiļu slimnīcā ikdienu apmēram 30 pacienti izmanto kādu no fizikālās terapijas procedūrām, taiskaitā arī mazi bērni.